Mēs esam tauta. Šodien, rīt, vienmēr. Čau! Kaut kā? Prieks tev redzēt tautā? Jā, man arī. Man arī prieks tev redzēt. Nu ko, var teikt? Kā jūties? Kā jūties? Nu, normāli. Kā jau šajā laikā var jūties, ja? Samērā vairāk vai mazāk. Nu, kā vienmēr priecīgs. Nu, tad pastāsti tautai tautā pirmo reizi. Kā tiek standi? Nu, kāds es esmu, jā? Kāds tevi pats raksturs? Mans raksturs kāds ir, jā? Vairāk vai mazāk, kā jau daudz zinies, parasti runāju. Kas ar ko domāju, to runāju, vai ne? Tā var teikt, jā. Esmu vairāk vai mazāk paties. Un tā melot īpaši nemāku. Nu, ja vajag, nē, māku, protams, jā, bet cenšos mazāk to darīt, un vienkārši esmu, kā es saku, niknais Sandis Gijops. Un cik jau nu sniknis, es esmu teicis, ka sniknums es tāds vai tas nav, tas nenozīmē, ka es esmu uzreiz kādam sito vēl kaut ko, tas tāds labā nozīmē niknis. Nu, un tad, nu, jā, nu, tad pastāsti man, piemēram, ilgšanies, Latvijas ziņām. Nezinu, kas tu esi, kas tu esi? Kas esmu, vai ne? Nu, esmu vairāk vai mazāk kā, nu, vienkārši esmu dziedātājs, vai ne? Galvenais, es esmu dziedātājs, jā. Nu, kā saka, daudzi tiek, teiksim, piņemsim kāds, nu jā, pareizi, man pirmo reizi, teiksim, redz, jā. Vienkārši esmu dziedātājs, kurš ir skandalos arī vēl mazliet, jā. Nu, jā. Un kāpēc skandalos? Vai tas ir tavs tāds imiņš, vai tu to apzināti gāji, vai tu vienkārši tāds cilvēks esi? Ziniet, tad godīgs, varbūt tas man liekas kaut kā automātiski ir aizgājis, tas tāds, tas nav tās speciāli, ja, ka es tagad, nu, visu laiku kaut ko esmu darījis, lai es tur skandalos būtu vai kā, bet tas vienkārši kaut kā tā izveidojas, es pat nezinu, ja, nu, ja teiksim, varbūt 19 gados, ja, nu, es galīgi nebiju skandalos, ja, vienkārši biju dziedātājs, ja, tad, nu, es domāju, ka tā kaut kā presi kaut kā tā izveidojas, bet, nu, man jau liekas, ka es pat esmu vienkārši tāds, kāds es esmu, ja, ka tur nekā baigi varbūt pat, nu, teiksim tā, baigi ļoti skandaloza nav, ja, bet, nu, vismaz citiem liekas, ka tas ir kaut kas, nu, kaut kā tā kā savādāks varbūt, ja, nec tāds standarta mūziķis, ja, nu, es pat nezinu, ja, no kurienes tā baigi nāk, bet, nu, tā ir izveidojies, ka tā ir. Un vai tev pašam patīk, ka tevi tā asociēja skandaloza? Nu tā kā tu jūties komfortabli, nu vai kā, nu, ir cilvēki, kas slavenības viņi tā kā grib attiet no tā malā, un tad speciāli par viņiem tur rokas, skandāliņas un visādas lietas, vai tu jūties okei, okay, nu tev tā? Zini, man pat es nevar iedomāties savādāk kaut kā, jā, man tieši patīk tā būt, jā, nu, vienkārši es it kā jau esmu tāds, kāds esmu, bet laikam vienkārši es tāds pēc rakstura, pēc dabas tāds esmu, jā, un. Man tur baigi neko nevajag darīt, man tas pat patīk, jā, es nevaru iedomāties, ka es būtu tāds mīrīgais jēriņš, zini, nu tā, it kā visu laiku būtu, nu, es domāju, ka daudz, teiksim, mūziķi arī cenšās, viņi pat cenšās pat varbūt labāki parādīt, nekā ir, teiksim, jā, nu, neparādīt to reāli kādu, viņi teiks, nu, tik kā es tur tāds lāps un foršiņš, jā, nu, ne visi, protams, jā, bet, nu, teiksim, tas pats, kā saka, jau mums tagad mūžība aizgājušais, teiksim, Linga, jā. Nu, viņš man patīk, ka viņš arī vienmēr bija tāds, nu, teiksim, viņš tiešām bija niknis, un man liekas, tāds skandalos, jā, ja tu paskatās, viņš arī kaut kādā ziņā, es pat, man ir tāda dziesma, es domāju, daudz zinu, kādreiz, jā, kopā ar Kamba Ģinesi iet dziļāk vēl, jā, un, teiksim, Lingam arī bija, tur tikai atdodies man, tikai atdodies man, nu, arī, jo tas bija riktīgs veicis tāds man patīk. Nu, jā, nu, un tad, ejam atpakaļ, kā sākās vispār tava mūziķa karjera? Kad tu tā izdomāji, nu, kad tu tagad būsi mūziķis? Tas jau sākās, jā, nu, laikam tas, ka es mūziķis biju, man liekas, cik es sevi atceros, ka es jau tā sapratu, ka es būšu kaut kādos, nu, vismaz, nu, nezinu, gados 5-6, laikam sevi tā vairāk vai mazāk atceros, un es jau dziedāju, tā
tādī laikā parasti vienkārši, kā saka, mam kaut kad teica, skatos, kaut ka puika pazūta, ja? Es vienkārši jau kaut kur jau aizies autos tā dziedoja, ne? Tu jau man jau savs, kā saka, jau fanu klubiņš apēram tā, ja, kaut kur zils, un es dziedu, ja, un, nu, jā, tēvs man bija mūziķis, ja, un tas, es nezinu, ka nevarēju savādāk iedomāties, ka vispār kaut ko citu darīšu, ja tā godīgi sakot. Tas tā nelikās, ka es varētu, es nezinu, tagad, nu, viņus braukt ar traktoru, vai ne? Nu, jā. Bet tu kaut kā mācījies tās skolas un apzināti gāji, veidoji grupu vai kā? To jau es darīju jau apzināti, kad man bija kaut kādi, es tās sanāk vēl to sāku darīt, ka man bija kaut kad gadi, laikam, Daugavas mūzes koledžā es iestājos, man bija gadi jau 18 laikam, jā. Nu, tad es tā apzināti es to sāku darīt no 15 gadiem kaut kādiem. Jau pēc tādiem konkursiem es staigāju, jā, kas, kā saka, nāk no Jēkabpils puses, un tu tad tanī laikā bija tā ļoti labi, kad varēja, nu, izpausties, bija, kur visādi bija festivāli, mūzikas konkurs, nu, un visu praktiski. Pirmo reizi es tā publiski skatu, es dziedāju, toreiz arī dziesmanai paudē, tas bija, nu, 15 gadi, man liekas, tieši arī, laikam, bija, man liekas, es tā publiski pirmo reizi uzstājos, un tad tas aizgāja tā. Uz priekšu apzināt. Un tad tev pirmā grupa, pirmā tāda publiskā izņemot tur konkursus tāda, nu sava koncertzāle. Titāniks, jā, kur, kā saka, kā grupai Titāniks man izgāja pirmais albums 99. Gadā, jā. Nu pat, savreiz sarkala tā, nu grupa, jā, nu tā nosacīti grupas, tāpat bija viens tur solsts, jā. Vienkārši, tanī laikā, kā protestants teica, nosauksim to kā grupu, tāpēc, ka cilvēki vairāk pēr grupas, vai ne, tas vairāk tāds, no skobītas tā, teiksim, vairāk tendēts, tāpēc bija grupa, bet, nu, grupa Titāniks, jā, nu, protams, jā, tad arī, kā sakam, kolēģis Andis mans, vai ne, teiksim, kas vairāk vai mazāk, vienmēr man bija blakus, jā, un, bet, nu, Tā vai tā, es tā biju tad, nu, tā kā individuāli viens, tas vienkārši tas bija tā. Nu, ja bija Sandis Kievs, bija grupa Titāniks. Nu, kas te neatcerās Titāniku, man liekas? Nē, nu, ja ne? Vai ne? Un kāpēc nosaukums Titāniks? Nu, tas tāds, jau uz krašu jau tāds. Vienmēr to prasa, kāpēc tāds, tāpēc, ka, nu, Nu, tenī laikā, laikam, bija tā filma arī, man liekas, tenī laikā viņa bija populāra, vai ne? Jā, 98. Vai kaut kas. Man liekas, pirms gadu laikam tas bija kaut kad iznāca. Un, toreiz atkal bija tāds, nu, tā kā arī mēs ar producentu runājām, ka, nu, viņš gribēja, tomēr, lai tas būtu tā kā grupa, bet, nu, kāda grupa ir nosaukums, nu. Un es kaut kā, es nezinu, man tenī laikā tas tā, laikam tā filma bija iespaidu atstājis vai kā, un es tā galvā to tīnu uz priekšu. Nu, kaut kā jā, es saku, labi, Titāniks. Viņš man saka, labi, nu, nē, nu, Titāniks, man saka, nu, tā kā, nu, tas tā, zini, nu, tā kā, nu, zini, tā filma tomēr tā bēdīgi, ne? Apēc tam viņš saka, nē, viņš ar večiem parunā, viņš saka, baigi labi klausies, viņš saka, tas aiziet, tas varētu būt, nu, tagad, zini, topā, nu, tādā veidā tas aizgāja, jā, jā. Bet tu pats tā kā dziesmas sarakstīji viņus visus? Pirmajā albumā. Es sarakstīju kaut kādai tekstus, kaut kādai pusē vairāk, jā. Bija tā, ka no sākuma bija man pilnīgi, teiksim, dziesmas, tikai dziesmas, un tad es, nu, tad es atceros, ka tas džeks, kas taisiet tekstus, jā. Nu, tenī laikā viņš bija baigi pārslogots, man liekas, jo viņam, nu, ļoti daudz kaut kam bija jātaisa, viss kaut kas, jā. Es nezinu, vai nebija laika vai vēl kaut kas, nu, kaut kā tas tā ievilkās. Nu, tad es vienkārši pats uztaisīja tekstu un iedod producentam, ja, un šeit tu tekstu sataisi, ja, un tā šitā, un šeit baigi patikās, es jau davai, tad taisi tālāk. Ja, kaut kā man liekas, pirmajām kaut kādām piecām, laikam, dziesmām vai četram, man liekas, kaut kādā piecas, laikam, bija taisīja cits džeks, un pēc tam gājuši, nu, to es praktiski iztaisīju pēc tam tikai tekstus, un, un teksti, kā saka, līdz šeit dienai es tikai praktiski, nu, tikai praktiski dziedu savas tekstus, un tagad es arī vairumā dziedu tikai savas dziesmas, arī melodijas taisu, tā kā, Un tad laikā melodijas vēl bija man jau, laikam, pirmā dziesma bija, laikam, 17 gados, ko es uzrakstīju, ja. Bet, nu, tieši tādā albumā mūzika nebija man, tur teksti tikai. Nu, jā.
Vai tev vajag īpašu noskaņu, lai uzrakstītu dziesmu? Nu, kaut kādu tur, es nezinu, tu, kā tu koncentrējies, lai, vai viņa pati vienkārši kopā atnāk? Nu, vairāk vai mazāk, tomēr tekstā ir kaut kas tāds, ka te, nu, ka nu kaut kas izdzīvots. Nu, tas, nu, tenī laikā arī tas vairāk vai mazāk bija mīlestības teksti, vai ne? Mm-hmm. Un kaut kur izdzīvots, tas ir kaut kā, tas tāds kaut kā nāk no šeienes, bet tā vai tā sevi ir jāpiespiež, ir jāapsēžās, nu, tu saprēsi, tevi ir, ot, iedot tev, teiksim, kā toreiz arī dziesma, jā, nu, vai to tekstu uzrakstīt, nu, tomēr tevi ir jāpiespiež, jāpiesēžās un jākoncentrējās uz to, nu, tā nav tā, ka pilnīgi, zin, cits saka, es tā eju, zin, tā uzreiz, oh, pēc uzreiz tekstu redz, vai ne, ho, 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 nu, nē, man tā nav, teiksim, es tad, nu, man parasti teksts divās stundās, apmēram, kaut kur iet vidēji, tur ir jādomā. Loģiku tomēr viņam, nu arī nevar tikai tā, ot, to, ko jūtu, to, kas saka maldu, vai ne? Nē, ko redzu to dziedu, īstenībā, jo tad diezgan daudz ir tādi. Nē, tā nav, jā. Nu jā, nu tad tu jau pieminēji mīlestību, nu parunājam par sievietēm. Bet ne. tavā dzīvē sievietes vispār, nu, no sākuma aptuveni tā, kā tu pateiktu, tev tā vētraini ar tām sievietēm, vai kā? Nu, vairāk jau vētraini bija. Bija. Tagad es rimies. Jā, vispār. Godīgs nevainīgs, vai ne? Godīgs nevainīgs. Jā, bet, nu, jā, kādreiz, jā, nu, pirmā mīlestība man bija, toreiz, kaut kā jā, man liekas, viss tad, laikam, atkal ar tiem gadiem 15, jau kaut kur, ne, 14, jā, bet, nu, 15-14, reiz sanāca pirmā uzstāšanās, pirmā mīlestība, nu, vairāk vai mazāk. Komplektiņš, komplektiņš. Jā. Jā, runājot par to īstenībā, pat, laikam, dēl pirmās mīlestības īstenībā arī man tikai, nu, varētu vai mazāk teikt, tā mūzikas karjera sākās, jo es tā kā, nu, vairāk vai mazāk gribēju pierādīt, jā, teiksim, viņai, jā, ka es, teiksim, kļūšu tur slāvens, ka es tur tā un tā, jā, jo, bija tā, ka viņa tikai nelaimīga, nu, pasaka, pirmās mīlestības ir nelaimīga, ne? Jā, un man tā kā, nu, var teikt, pameta, nevis teikt, bet tā bija, jā, un es, tas bija tas tā kā dzīvums, ka, ot, es pierādīšu, es tā kļūšu, tur slāvens, tā un tā, es atceros, jau uzrakstīja kaut kā par mani, tur teiksim, pirmās, teiksim, toreiz tā laika avīzītes, tur rajona, ja, tur būs vēstneses un kaut kas tam līdzīgs, un tad, un man jau tas tā likas, oh, zinu, man jau rekā, jo man izlasīja, lai ne, šitā, tā, īstenībā, jā, pat kaut kādā ziņā var paldies, pat pateikt, ka tā notika, vai ne, ka bija tā nelaimīgā mīlestība, kas bija tas dzinums, ka, nu, vajag, kā saka, iet uz priekšu, ja. Jā, nu, pēc tam, vairāk vai mazāk, viss gāja savu, kā saku, nu, ritēju uz priekšu, nu, tagad esmu vispār godīgs, tagad man ir tā, kā lai pat saka, tā, man liekas, tāda, nu, tā īstā patiesā un tā, nu, jā, mūžīgā mīlestība, Daina, es domāju, ka daudz viņu zinē, tā, vai mazāk, vai vairāk, mēs vienmēr esam kopā ar viņu, jā, un tur nekas jau, vai es kā saka, nevar mainīties, jā, mums jau sestais gads, jau pirmā kopā, jā, tas ir tā, nu, tas ir rekords, mans rekords. Nu, tad atejot atpakaļ pie tām pārējām mīlestībām, nu, ir taču tā, ka, nu, pēc koncerta, simpātisks vīrietis, nu, meitenes stāvēja taču baros, vai ne? Jā, pēc konceptiem viss kaut kas ir bijis, jā, kā es arī daudz teicu, ir seks bijis arī aizskatavas, jā, neuzskatavas, bet aizskatavas. Uzskatavas, nē. Un jā, vairāk vai mazāk atkal ir tā, ka te Daina smaida. Vairāk vai mazāk, kā es gribēju teikt, man tomēr tā iepazīšanās visas ir bijušas, nu, uz, tā kā uz skatuves, jā. Nu, tā kā, jau pēc, ot, kā tu pat teici, pēc koncertiem jānāk klāt, tā, un es nekad neesmu, ot, nu, tā meklējis baigi, nu, tā kaut kā, ot, citu saku, ot, es tur meklēju sievietu, man tur tā, man viņas vienkārši automātiski, nu, es nekad tā neesmu padomājis, ot, man tagad vajag meklēt kaut ko, ne, man viņas vienkārši ir un viss, jā, nu, tas tā. Nevar iedomāt. Es domāju, ka vairumam muzikiem tas tā ir. Tā ir tā profesija, kur nevajadzētu būt problēmas ar to.
Nu, tieši tā, man liekas, re, kur ir Ilzīte jautā, vai atceries jau pirmo reizi. Nav jāstāst par viņu, bet vai tu atceries? Jā, lai Ilze atceries. Pirmo reizi, protams. Atceros, jā. Tas bija... atkal atgriezīšos pie tiem pašiem gadiem plus mīnus. Jā. Tas bija kaut kādās, man liekam, 14. Nu, atkal, man liekas, kaut kā 14 gados, man liekas, 15, nu, kaut kā 14, 13, nu, man liekas, kaut kā 14, laikam, ja nemaldos. Mm-hmm. Arī, nu, to, saprotu, vot tagad ar tevi tā runājot, es tagad tāpat saprotu, ka tas bija tas laiks, kad, nu, viss praktiski notika, jā. Tad bija pirmā reize, un tas bija kaut kā, viņai, laikam, bija kad 17. Man liekas, tad točno bija 17. Mm-hmm. Nu, vecāku. Tā, tev ir laikā tas likās, nu, jau tā, nu tā, krietni. Nu, uzreizām tādu pašvērtību, zin kā pateikt. Arī, jā. Un tas arī, tas notika Zasā, jā, ir tāda vieta. Manā pusē dzimtajā, jā, un tas notika Zasā. Un otro reizi arī atceros, godīgi. Un tas, laikam, arī notika Zasā. Jā. Viss ir noticis Zasā, klausies tev tur. Zini, jā, arī, nu tā pirmā dziedāšana tā bija Jēkabpilī, bet pēc tam arī bija tad vēl tad vietējā tā kā dziesmāja paudzē, kas arī bija Zasā, un tā bija tā kā otrā tāda uzstāšanās, un tur bija tiešām forši muzikanti, jau tā saka, Zasas muzikanti, tā viņas arī sauc, un viņam tā kā arī man tā teica, vecīgi, tev ir iekšā, zini, kā viņš ir, tev vajag kaut ko iet un darīt, jau uz priekšu, un tas arī tā, nu, tā kā man dzīnā, nu, teiksim kaut kā tā, pats esmu no Aknīsas, ja tas ir kā, nu, tā Zasa ļoti tuvu, tur blakus, mm-hmm. 30 km, bet vairāk vai mazāk viss notika tomēr Zasā, jā. Mm-hmm. Nu, jā. Nu, re, kur ir, jā, jautājumi tev te daudz un dikti, protams, visus mēs nevarēsim uzdot un nolasīt, tad jau mums nepietiks te laiku visu vakaru. Nu jā, mēs jau tagad varētu praktiski arī, nu, vai ne, naks mums priekšā. Vai ne? Nu jā, es vēlējos vēl tev pajautāt par tām dāmām, kamēr mēs vēl pie tās tēmas drīz jau zinām, lai kamēr mēs pie viena visu tā aptuveni. Nu, attiecības, tu saki, tagad tev ir ilgākās, bet, nu, cik tev viņas aptuveni ir bijuši tā, nu, vairāk vai mazāk? Vai tu pat zini? Man pat atceros. No sākuma bija saraksts. Es atceros veicu sarakstu, ja. Bet tas saraksts, nu, nezinu, kur viņš tagad ir kaut kur noklīdis, ja, bet cik es atceros, man kas liekas, beidzās ap kaut kādām 40, pēc tam jau vienkārši tas plūdu tā, ja. Es esmu intervijās par to teicis, ja, es tā nevaru konkrēti pateikt, bet, nu, samērā kādreiz bija daudz, bet tas vairāk, mazāk bija līdz kaut kādiem gadiem 30, es tāds trakāks, es, nu, kaut kā biju, pēc tam es tādu mierīgāks paliku. Nu jā, nē, nu simtam pāri ir tas, jā. No, Nu, mūziķis, ko var gribēt. Nē, un bērni, kā ir ar bērniem? Oi, zini, bērni ir, bet, nu, es tā kā, nu, tie nav tādi mani vēlēti, gribēti, varbūt. Tas vienkārši sievieti to vēlējās, ja, un tas ir vairāk viņas gribēti, ja. Nu, viņi tā kā fiziski ir, bet, nu, šeit nav. Tā varētu pateikt. Nu, jā, bet viņi nav tevi kādreiz uzmeklējuši, teikuši. Nu, tavu tēti vai ko, vai pašam. Nē, pašam arī nav gribējies, tā kā, uzzināt. Nu, es arī neesmu tur tā baigi, ja, tur kaut ko meklējis, bet, kaut kā nē, es saprotu, mums apusēji nav tā, ka. Viņi, protams, es domāju, ka zinu par mani viss skaidrs, tur nav tā, kurš man nezinu, vai mēram tā, jā, bet nav mums nekāda attiecība pilnīgi. Varbūt vēl kaut kā būs. Nu, jā. Varbūt būs kādreiz arī gribēts bērns. Nu, jā, kas tu zini, re, kur ir, ka tev Tīna raksta, ka tev esot meiteņu mīlētājs labu, un ar kombuļīnes kaut kas bija. Kas vispār bija ar kombuļīnes? Kas tur notika, kombuļīnes klausies? Nu, bez dzeltenās preses runājot tā. Tā, bez, ja? Saku, bez, mm-hmm. bez kombiņas. Nē, kombiņas ir kombiņas, ja tur nezinu, ko var teikt, ja, bet ar viņu tas projektiņš, nu, sākās ar to pašu, ko es jau pieminēju, dziesmu dziļāk vēl, vai ne? Mm-hmm. Kur viņam kailām krūtīm mums dziedāja un dejoja pie arēnas. O, jā. Nu,
Tas, man liekas, vismaz tādī laikā, ja, bija, man liekas, ot, tiešām viss kaut kas skandalozākais. Tāds, jo es zinu, ka toreiz, tādī brīdī, kad es viņu filmēju, ja, man liekas, notika tos pašos, man liekas, dzintaros, kaut kas liels notika, kas kaut kas tur bijis, ja, un es atceros tas, ka tā vairāk vai mazāk, bet visi žurnālisti bija pie manīm, ja, ka viņiem vajadzētu būt kaut kur citur, bet praktiski visa prese bija atbraukusi pie manīm, tāpēc, ka, nu kaut ko tādu, es domāju, bet tā ir Latvijā, tas bija kaut kas pirmo reizi, ja, un otrais arī diez vai būs, ja. Žēl, ka tagad komuģīnes ir kaut kā tā kā pati, saprotu, ka viņa pati ir gribējis un kā noiet no tā visa, ja. Bet, nu, tas ir iegājis arī vēsturē, cik es zinu arī tas, nu, tas bija, laikam, 12. Gadā, 2000, man liekas, nu, ja es nemaldos, man liekas, tas, laikam, notika. Man tā liekas, ka tas ir, nu, jā, jau laiks viņš ir pagājis. Nu, kas jā, tiem gadiem, jā. Jā, un komuģīne vienkārši, ja tu inespējuši man tagad redzi, tu vienkārši tu biji forša. Bet man bijis ar viņu nekas nav, tas gan, jā. Lai gan viņa grib. Nā, nu redzi. Un tev ir tāda, nu, daudzi nācijas sievietēm kurvīt iedot. Zini, jā, man pat tas patīk. Mm. Es esmu pat, nu, tas ir kaut kāds, jau parasti ir jau otrādi, vai ne? Bieži vairāk vai mazāk, tiek sēdīju siedas kaut kā, nu, zini, tā veķus, jā. Un man tas ir tā. Kaut kā patīk tiešām to darīt, tas ir tāds, vērtības ir tik godīgs. Nu redz, mums te vēl Ilzīte jautā, vai ir kaut kas, ko tu dzīvē nožēlo? Es domāju, gan jau, ka kaut kas daudz tā, bet nu tā jau interesants jautājums. Man liekas, tiešām viens tā nav tāda uzdevis nožēlu, ko es varētu nožēlot. Es pat tā nevaru uzreiz pateikt, vai es teiksim, ja man tagad, teiksim, būtu jādzīvo savādāk, vai es dzīvotu savādāk, ja? Diez vai? Zinu, būtīgs, es pat nevaru tā atbildēt. Man tādi jautājumi taču neviens nav uzdevis, ja? Bet tas ir... Nu redz, padomā. Es domāju, ka nožēloju kaut ko, protams, katrs cilvēks kaut ko nožēlo, un es domāju, tā vai tā varbūt, ka arī kaut ko darīt savādāk, bet... Es pat nezinu. Jā, pat atbildes nav. Nu, nav redz, tātad ļoti nekā nav tāda, kas, nu, dzirojas mērtos un teiktu, jā, kā es kaut ko nožēloju, nu, nezinu, godīgi kaut ko nezinu, nav atbildes, mums to jautājumi, jā. Nu, jā, un rekur vēl pie reizes nopietnāks jautājums arī no Tīnas. Vai ir kaut kas tāds, ko tu nekad mūžam nedarītu? Tieši, ko neļautu tavs morāls normas. Nu, kaut kas tāds, ko tu nekād nedarītu. Arī, jā, nedarīt, ko es varētu nedarīt. Nē, nu, protams, ka tas ir tā, nu, teikt, nekad nenogalināt cilvēku, vai, nu, tas ir tā pirmais, kas nāk, prātā, jā. Nu, es domāju, ka tas arī būtu pats galvenais, jā, neņemt dzīvi, citam cilvēkam neatņemt, un. Nu, es domāju, ka kaut kas tāds, jā. Nē, mums te tādi nopietnie jautājumi arī. Tātos, jā, tās viss šodien. Nav tikai tā, ka tev te tagad pa kombuļīnes visi brūks virsū. Vairumā jau tā arī, es domāju, ka lietu to tēmu, kā saka, panesi, tad domāju, nu, tagad praktiski visi prasīs tikai par Inesu, vai ne? Nu jā, bet tev nav tas traucējis, ka tevi tā saista ar viņu vispār, jā. Zini, ir. Tagad kaut kā, nu saku, tas ir tā varbūt vai mazāk vai vairāk jau ir atgājis, bet, nu teiksim, tā kā daudzi, teiksim, arī saka, nu varbūt kombinācijā nav tā labākā slāva un tā, līdz ar to tā kā es ar to aplipinājies, jā, bet... Man personīgi nav traucējis, ja, bet, nu, kaut kā, nu, cilvēki varbūt arī tad kaut kā, nu, ir tā savādāk
tādī laikā varbūt sākušas mani skatīties, jā, nu, kā, ir, es saku, ir kādreiz, teiksim, tajos pašos gados, kad man bija vēl kaut kādi 20 gadi, es tā kā, nu, nu viņš tā kā vairāk tāds tā kā nopietni mūziķis, jā, un tagad, redz, ar to Kombuļinis arī tas skandalos, nu, skandalozais vairāk ir gājis kaut kā, un, un, un man pašam tas, saku, patīk, bet, nu, tad ļoti varbūt, ka traucējis nav, bet, bet, bet kaut kādā mērā, nu, ir, jā. Nu, varētu būt, ka ir, bet, nu, man tas patīk, jā, es, es saku, savādi sevi nevar iedomāties, jā, bet, it kā, arī pašā laikā, arī, protams, nu, tur Kombuļinis arī, nu, es domāju, ka daudzi mani uzzināja tie, kas nezināja mani. Nu, nav jautājumu, ka tas tā ir. Nu, redz, ka mums te vēl, nobeidzot Ineses tēmu, jautājums par to, vai, vai ko viņa tagad dara, re, kur ļaudīm interesē, nu, vajadzēs uzaicināt arī mums Inesi noteikti kaut. Jā, pats ne, es domāju, ko viņa dara, es tiešām nezinu, jā, jo, jo man nav nekāda sakara ar Inesi tagad, vai ne? Viņa ir pilnīgi nolīdus uz pagrīdē, un, un, un man liekas, ka vairāk vai mazāk uz žurnālistiem viņa ar tā, nekomentēja nav uz žurnālistiem, un, un nezinu tiešām, jā, nu, ļoti žēl, ka, tā, ka viņa tā īstenībā ir izdarījusi, jo, jo viņa arī, nu, viņa tā slāva ir tā, teiksim, vairāk tāda, jā, bet viņa arī, es uzskatu, ka viņa, kā viņa tā varētu būt labu šlāga dziedātāja vienkārši arī, ja bez sava tā skandālisma. Nu, ir viņai, man, kā saka, savi putni, bet, nu, kam nav putnis, visi mākslinieki ir mazliet ar saviem putniem, tā kā. Nē, nu, tas ir pilnīgi, man liekas, visi cilvēki ir nedaudz ar saviem putniem, ne tikai mākslinieki. Nu, īpaši, man liekas, kaut kā tomēr mākslinieki kaut kā, vai vienkārši grib, tā visi grib uzskatīt, ka mēs tādi vairāk, nu, tā kā savādāk. Nu, mēs arī esam tomēr vairāk emocionālāki un savādāki, bet, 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 nu, putni, protams, kam nav putni, tad nebūtu interesanti dzīvot, ja nebūtu putni. Pilnīgi, pilnīgi piekrīt, pilnīgi piekrīt. Tīnē ir jautājums, vai esi kādreiz sitis sievietei? Pēdējā laikā tikai lasa, ka daudz zinām cilvēki ieklupēja savus sievas. Tagad nē, bet kādreiz, jā, ir bijis, man tur bija tā, tā varētu teikt, tāda otrā mīlestība, nikna tāda, ar ko mēs tā, nu, esam abi klapējušies, tā varētu teikt labāk, nevis tā, ka es vienkārši, bet, nu, dots pret dotu, vai ne, apmēram tā, ir. Nu, kad tev sit ar pudeli pa galvu, tad tu sit pretī. Labēram, jā, jā. Man, man arī savā, savā laikā viņa nebija ar pudeli, bet man savā laikā viņa ar nāzi grieza un, un, un vienkārši gribēja reāli nodurt. Jā, un, jā. Kaislīgi klausies. Nezināja. Bija, nu, bija tā, mēram teica viņa tā, nebūsi man, nebūsi nevienam. Un, nu, tiešais gāja galvā, jā, es tā mazliet tā, toreiz izvairījos un aizgāju, jā, nu, tagad, vēl savā laikā, tagad ir plastiska operācija uztaisīta, ir noņemts, tā rēta, jā, praktiski viņu vairs nevar redzēt, bet savā laikā vēl bija, ilgi staigā bija tāds, nu, tā kā, ne, sūdīgi bija sašūs, bija tāds bumbuls, jā, nu, un tagad, teiksim, speciālo plastiska operācija tā izlai viņu noņemt no, tā kā bija tāda sieviete, ar ko mums traki gāja, kur, kur, kur. Nu, traki bija, jā. Nu, jā, klausies. Nu, tad kas tev tur ir tā plastiskām operācijām? Ir bijis. Nu, tikai viena operācija, ko es noņēmu, man vienkārši saku, bija slikti sašūts, un bija tāds tā kā punts, nu, tā kā izskaties. Visiem visi prasīja, kas to tur spieris, jā, nu, kaut kā tomēr man tā vizuāli nepatika, tāpēc es domāju. Nu, botoksiņš. Nu, jā, lai gan... Jāizskatās. Van Damei arī ir, vai es ievēroju, man līdzīgs vēl, kas bija tāds, es nezinu, ja tas ir punts, no kaut ko vai kā, bet, nu, man, tas ir, ka punts izskatījās, nu, tad, teiksim, mēs to noņēmu, jā, un, jā, tums sieviete traki gāja, tur bija tā, ka arī gan krēja un burka ir bijis galvā, gan, nu jā, turpat, tur. Tā būtu atsevišķa tēma, es domāju, veselam raidījumam. Kā es to zinu, vai ne? Par attiecībām, kā tādām var mierīgi kādreiz parunāt. Nu, jā, tā, kas mums bijis, kaut ko tikko te izlasīju, jā? Okay, tā, labi. Nu, tad... Pastāsti, kā tu ar savu tagadējo sievu iepazinies. Iztrakojies, izfilmējies ar Inesi un visiem tur. Tas bija tā, ka viņa atnāca dziedāt pie mani. Es pasniedzu vokālās stundas. Ok. Jā, tas bija, saku, pirms sešiem jau nu, praktiski gadiem. Un, un vienkārši viņa atnāca pie manis dziedāt, mēlējās, nu kaut ko. Kā saka, nu, kaut ko brīvu laiku, cik saprotu, aizpildīt, nu, kaut kā savādāk. Un, un,
Nu tā, jā, nu tā mēs tagad 6 gadus esam kopā. Un tā atnāca dziedāt, un tagad esam 6 gadu kopā. Nu, un kas tur pa vidu? Nekā? Jā, viņa toreiz, protams, ka bija precēta vēl, vai ne? Ohoho, kas atklāja. Jā. Un bija precēta, un, nu, kā saka, arvien vairāk pie manis nāk dziedāt, vai ne? Un palika arī jau pa nakti dziedāt. Pareizi. Nakti ir labāk skan. Jā, galvenais ir tas, ka vīrs pat kaut kā nemanīja to, ka sieva arī naktīs dzied. Tas bija labāk. Varbūt viņš arī dziedāja pa naktīm. Nu, tik saprot, viņš arī bija dziedāja. Nu, tā to jā, viņš arī, viņam arī patika dziedāt. Viņš arī dziedāja, jā, viņam arī bija, ar ko viņš dziedāja kopā, jā. Varbūt arī tas, jā. Bet nu, tas tā interesanti, jā, nu labi, nu saprotu, ka ir kā privātā māja, liela un tā, bet tā, ka neredz, ka sieva, teiksim, mazliet jau ir aizdziedājusies, jo, Daina pēc tam arī, nu, īstenībā, pēc kaut kādiem, mēs laikam bijām, kad es nezinu, cik mēnešus, 3 vai 4 kopā viņi arī izšķīrās, ja? Un tad, ka viņa pateica, ka viņa uz mūžu palīdz pie manis dziedāt, ja? Tad vīram bija baigās tādas acis, es saku, kas tu beidz? Un pie tam galvenais interesanti bija tas, ka, nu, protams, viņš, kā saka, vairāk vai mazāk visi zina mani Latvijā, jau, un lielākais viņam bija šoks, ka pateica, ka ar Kijopu. Donču, vot par to pašu Inesiju atkal vairāk vai mazāk atgriežoties. Viņš uzreiz teica, bet taču, nu, Kijops, nu tas tad kā, nu tas tam nav nopietni, viņš tur jau ar Inesi tur dziet, un tur, nu, viņš pat kaut kā nespēja tam noticēt, nu, tu, kā viņš teica, nu, es tev tūlīt nopišu ceļojumu, aizbrauc ceļojumā, izvedini galvu, nu, atmaido ar Kijopu, tas, kas ar to Inesi vēl ir, nu, tā likās jocīgi, bet, nu, kā saka, nu, jā, nu, viņš pat nespēja noticēt, jā, bet tas tā varētu būt, nu, draugi iepašķirties, nu jā, nu, bet tā sanāca, jā, tā kā viņam, bet viņš var, ne, neskums, viņam arī ir, arī ar ko tagad dziedāt, tā kā visi kārtībā. Tas ir galvenais, lai visi dzied un laimīgi. Lai visi ir labi, ne, lai visi dzied. Jo vairāk mūzikas, to labāk, jo ne. Jo mēs tā dziedātāji tauta, tā to varētu teikt. Protams. Mazā, bet spēcīgi. Un, jā, tā ir, kur meitenes nakti, kad plautu spēlēja, jā, un tam vajadzīja. Forši, ā, viņa, nedziet, viņa plautu spēlēja, tas arī ir lieliski, jā, to arī īstenībā varētu teikt, jā, ko tu dari plautu spēlēja, eju pie skolotāja plautu spēlēt, vai ne, nu. Kā katrs to sauc? Jā, tas plautu spēlēja, tas tā. Kāpēc ne? Erotisks instruments, flauta tomēr. Nē, vīram pateikt, ka pa nakti spēlē flauta, aptuveni tā. Jā, es flauta spēlēju. Nu jā, tā ir. Un sākāt dzīvot kopā, un Sandis nomierinājās. Saprata, kur ir viņa vieta. Vai tas tev grūti nāca vispār būt tādam, nu? Nē, nomierinājās, es jau arī kaut kā saku, es jau 30 gadi, nu kā nomērās, it kā tas skandāls, tas presē, it kā, vislaik tāpat ir gājis, un daudz uzskata vispār, ka es esmu, nu tāds, nu visā mērā, visu laiku gandrīz speroju, ne, un traks, es pat dzīvi esmu ļoti mierīgs cilvēks vispār, jā, tā nopietni sakot, es... Mēs jau dzirdējām pa tām krējuma burkām. Tas bija, nu, jā, tamī laikā arī es biju trakāks, bet saku, es 30 gadiem kaut kā, nu, vairāk, man patīk labāk miers un kaut kas tāds, jā, es uz skatu, esmu trakājis, Kijops, jau, nu, es domāju, ka daudzi tādi, vat, mākslinieki arī, kas ir uz skatu, es, jā, nu, Verka Serdzočka, jā, kas ir tā, no Verka Serdzočka, vai ne, es esmu sapratu. Protams, jā. Domāju, kā uz pats Džeks, viņš, varbūt, ikdienā mierīgs, jā, un, tas, man tas skandals vairāk, tas skatu viskais, jā. Nu, un laikam, nu, tomēr arī, manī pašā arī divas, ir tā mierīgā puse, un ir arī tas, nu, trakais, jā.
kur vajag bieži vien arī izlaist tā, lai viņš patrako, ja? Bet nu, kopumā es tomēr, es domāju, ka daudz tādi cilvēki, man ir kaut kādi mani draugi, ir par paziņas, kas ir nu, fiziski daudz vairāk trakāk nekā es, ja? Lai gan nu, viņi varbūt pat slēp to, ja? Bet tā ir, man vairāk patīk miers. Mājas miers, jā, godīgi sapot. Nu, un patīk ceļot daudz, jā, kaut ko, bet arī pašā laikā arī, nu, visu laiku es nevarētu ceļot, jā, varbūt es daudz cilvēki zina, piepiksēšu, ka es daudz ceļoju, nu, tagad ar šito visu, kas te laiks, šodien par to nerunāsim, vai ne, kas te notiek. Jā, protams, tā ir tā, galīgi laiks. Jā, ir nu, kā apstājusies, pagājuši gadu arī ar visu pandēmiju, kas te notiek, tāpat es biju Norvēģijā, Itālijā, kaut kādas reizes, laikam, četras Igaunijā, vienreiz Lietuvā. Nu arī vēl, pats jaunā gada vēl pareiz, arī vēl Taizemē, jā. Tā kā tā vai tā paspēju, jā. Nu, super, tas tiešām ir. Bet nu, parasti vidēji, es pat nesen tā uz lapas to uzmetu vidēji, mēs, kā saka, ar savu kukainu, vai ne, braucam kaut kur, nu, gadā sešas reizes lielos ceļojumos. Tas ir, nu, pasaule, Eiropa, teiksim, jā, tas, nu, tas rāk katrs otrais mēnesis. Nu, šogad skatīsimies, kas būs, jā, nu, kā varēs, bet, nu, tā vai tā, es domāju, ka centīsimies to darīt, jā, nu, tagad gads ir sācies, tā kā šogad pagaidām es vēl nekur neesmu bijis, bet, nu, viss vēl tikai priekšā, jā. Nu, mēs visi ceram, kad beidzot atvērs mums tās robežas, mēs kaut kur aizdoties. Bet jā, bet šodien par to tēmu nerunāsim. Es domāju, tas jau visiem ir tik jau atrunāts, vai ne? Pareiz labāk runāsim par kaut ko privātu, kaut par tā citām lietām, jā, jau. Par citām lietām. Jā. Nu, tad pie citām lietām atpakaļ. Es nesen redzēju, mums tur bija tā retro vakars tautā, un tur bija tieši par retro raidījumiem un spēlēm. Un tad tu piedalījies vienā mīlu nemīlu. Jā, pareizi, jā, jau, kā aizmirsta lieta, mīli, nemīli, jā, tu pat atceries tādu, ja? Nu, protams. Tādu, ja? Jā. Nu, protams, tik jauni, es neesmu, es vēl tādu. Nē, nu, es izskaties ļoti jauni. Nu, paldies. Jā, bija, toreiz, es esmu piedalījies gan precamies raidījumā, mīli, nemīli. Laikam, man liekas, vairāk arī no tiešām iepazīšanās šoviem, laikam, vai vēl kaut kas bija. Man liekas, kaut kas vēl bija. Nu, vismaz šitie ir tādi mīli, nemīli, precamies. Nu, precamies, tas bija viss skandalozākais tāds raidījums, jā, bet mīli, nemīli bija, jā, un tieši, ko tu gribēji varbūt jautāt, par to atceros, jā, pat meiteni tagad atceros, nu, vizuāli. Sanāca jums tur kaut kas vai nesanāca? Nē, nu, tā bija. Es atceros, tur laikam bija tā, ka viņa izvēlējās, vai ne? Toreiz, vai ne? Liekas, tur bija jātā. Trīs meitenes, un tu viens bija, man liekas. Tas ir precamies. Tas ir, nē, man liekas, tas bija mīl nemīl. Tas bija mīl nemīl. Klimovičs ko vadīja. Tur bija viena meitene toreiz, un viņai bija aizvēlās Džeki. Precamies bija tā, ka es biju viens. Un man bija aizvēlēta meitene, tā bija. Bet, kur mans kolēga nav, es viņam varētu paprasīt, kā tur īsti bija? Viņš nav mums bet bija mums, jā, viņš vadīja to raidījumu, un tas bija mīli, nemīli, bet bija meitene. Un mēs bijām, toreiz atceros arī, tas bija tāds noteikti mūziķu raidījums. Viena bija, redz kā, nu tad es jautu, piedodīju. Jā. Un tas bija mūziķu raidījums, kur bijām mēs visi mūziķi, jā. Es tad pārējot mūziķu vārdus, vizuālus, vairāk atceros, kāds turies bija blakus. Es pat nenosaukšu, ja, bet sanāca tā, ka es laikam paliku uz kaut kādu otro kārtu, un es zinu, ka viņi izvēlējās bundzinieku, kam vārds ir tagad gadījis, es nepateikšu, jā, bet, nu, bet katrā ziņā viņi izvēlējās. Nu, redz, Ārtis ar mums raksta, ka tev esot taisnība. Nu, es atvainojos. Jā. Es atvainojos. Man liekas, ka tu tur biji galvenā lomā. Galvenā lomā es biju precamies raidījumā. Nā, nu, precamies. Nu, un tur vismaz meitene izvēlējies.
precamies raidījumus, tur kā varētu teikt, tur pat bija tā, ka, nu, tur bija, zini, jau pat tā kā mazāk vai vairāk, ka tas scenārijs bija gatavs. Mm-hmm. Un tur es, man liekas, neizvēlējos arī nevienu. Man tā īsti neviena pie sirds arī negāja. Bet tas vairāk bija tāds, nu, reitinga šova pats raidījums. Jā, jā. LRT vairāk vajadzēja reitingu, jo tas bija tas laiks, kad, nu, mēs praktiski bija, nu, nedēļā trīsreiz Delfos, jā, un, nu, ar visu to trakumu, vai ne, kas notika. Un tas tāds, vairāk vai mazāk bija reitinga raidījums, un tur tā praktiski arī, arī, ja tā godīgs, ja būtu tāds meitenes, nu, neviena man nepatika, ne. Nu jā, tāda reitinga raidījuma jau tevišķi presē un televīzijā ļoti vajadzīga ir. Un arī mūziķiem, nu tā ir, nu tev ir jāreklamē sevi, protams. Protams, jā. Tas ir ļoti forši, jā, vispār tie iepazīšanās raidījuma, un tad, nu, jā, kā teiksim, ja tu esi jau zināms cilvēks, es vēl plus tev dot kaut kādu, nu, vai nu noturēt to reitingu, jā, vai pacelt, ja tas tāpat arī Krievijā notiek, vai ne, kad ir kaut kādi vienkārši, kad nevis vienkārši cilvēks, vai ne, nu tā, uz to raidījumu atnāk, bet jau tas ir izdomāts, vai kaut kad mūziķi ieliks, jo tas apusē, protams. Nu tad par pagātni mēs tā kā daudz mēs skaidrs, ko tu dari tagad? Tieši tagad, jā, tevi runāju. Nu tagad ar mani, jā. Nu, zini, kā jau atkal saprotu, kad visiem mūziķiem tagad arī tāds grūts laiks, vai ne? Mm-hmm. Jau tas darbiņš, nu, vairāk vai mazāk ir švaki, ja? Vai nu vispār nav vai švaki. Nu, es vairāk tā kā gatavojos, jā, nu tāpat, kā saka, visiem mums ir cerības, ka tas tāpat kaut kad nāks vaļā, vai tā sistēma vienkārši sabruks, ja, kas tagad notiek, ja? Un atkal mēs varēsim dzīvot tā kā kādreiz, ja, vai vismaz līdzīgi, ja? Un tā esu, jā, kaut kāds, tagad ar Gunti Veitu mums ir, kā saka, nu jau vasarā sācies projekts, vai ne, pie kura klipas arī tad, kā saka, šodien, laikam, neesam runājuši par pīlēdžogu, vai ne, tā ir tā man tas, kā saka, kāds cits saka, jājam zirdziņš, vai ne, mm-hmm. un arī pīlēdžogu kopā iedziedājām ar Veitu, un nu, tur sāku strādāt, nu, praktiski tikko sāku pie videoklipa, kas izies, kas ir nofilmēts un izies, jā. Strādāju pie citiem dažādiem klipiem, jā, ka mēs arī ar Dainu, jā, kās varbūt esi piefiksējuši, ka vismaz gadā reizi mēs parasti izlaižam vismaz vienu dziesmu arī duetā, jā, pie, nu, praktiski strādāju vairāk vai mazāk pie klipiem, lēnā garā rakstu jaunas dziesmas, un vēl viens ir, nu, projekts, varbūt par to vēl pagadām nestāstīšu, bet arī ar tādu, ar slaveniem Latvijā populāriem cilvēkiem, ja, kas nesen arī tāds top, bet nu par to nestāstīšu, tas būs atkal kaut kas jauns un interesants, domāju, to kaut kādā pavasarī, varbūt vasarā arī varēs redzēt. Nu, praktiski strādāju pie lietām, ja, kas un tad, kad tas beigsies, teiks, ja beigsies, ja, tu varētu uzreiz iet augšā. Nu, es domāju, ka vairumā mums kaut ko tādu dara, ja. Jau šeit sev sirdī mums viss notiek, un kādu šobrīd ir tava ikdiena? Nu, nā, ikdiena, teiksim tā. Nu, ikdiena, viena diena, pastāsti man, ko tu, piemēram? Vairumā man ikdiena tu pie datora paiet, ja? Ja, kā saka, montāžās, ja? Un mm-hmm. teiksim, tāda standarta ikdiena, ja? Nu, es pieceļos, vai ne, tad pirmais atkal ir pie datora, ja es vispēc naktī gājas gulēt, vai ne? Trenižēra zāle, lai gan trenižēra zāle arī tagad nav, kā trenižēra zāle, jo tās ir slēgtas, vai ne? Bet nu, man ir tādā ziņā paveicies, ka man ir mājā viena istaba praktiski tikai par trenižēriem, ja? Un nu, vēl pagrabs. Tā kā man tādā ziņā ir baigi labi. Man nav problēma, ja, ka ot, es tagad nepakačāšos par to, ka tur nevaru zāli iet, ja? Nu tāpat saku, tad sauksim tā trenižēra zāle, dators, ārā. Nu, cik man vajag, nu, tikai tā, lai kaut kur, nezinu, aiziet, teiksim, tur uz veikalu vēl kaut kur, ja. Vairumā tomēr viss paiet pie datora visu ziemu. Visa diena un, var teikt, ziema, vai ne, kaut kā tā, jā. Visa diena, visa ziema, jā, pareizi. Ja neesi ceļojumā, tad esi pie datora. Jā, arī
atpakaļ skatoties, tad arī tā bija, ka vairāk vai mazāk no mājas es gāju ārā, atkal tikai tāpēc, ka gāju strenžēju zālu vai ceļoju. Nu jā, tā ir jau. Man pat pašam īstenībā ļoti patīk mājas. Es saku, es esmu tāds vairāk mājas cilvēks. Jā. Man pat nevajag, nu tā, nevajag piespiedu karantīnā sēdēt, jo es esmu pats praktiski vienmēr karantīnā. Nu, tā ir. Arī, nu, vasara ir savādāk, ja. Vasarā es, nu, bet atkal tas saistīts ar ceļošanu, ja. Nu, vēl ko es daudz daru, dronoju. Tas ir tāds mans tā kā hobijs, drona. Jā. Nu, pastāsti, tu filmē? Jā, es to vairumā vai mazāk arī, teiksim, jā, arī ceļojot daru, arī, teiksim, pa Eiropu kaut kur, jā, nu, divi gadi es ar to esmu sācis darīt, jā, divus gadus, un tagad arī tikai ir ziema, tas arī kad ir forši ceļš, ka tagad bija tas lielais sals, fiziski it kā pat, nu, var problēmas būt ar dronu, jā, kad ir minus 17 grādi, bet, nu, es tāpat riskēju, jā, un, jo ziemas man vairāk mazāk siltās zemes visādas tur Itālijas, un es kaut kas, Latvija vairāk to, tomēr ir vienmēr vasarā bijusi, jā. Nu, tad tagad, jo tāpēc mums jau tāds ziemas nav bijis, vai ne, visus pēdējos gadus. Un es, man ļoti patīk dronot, es arī izmantoju to visu, safilmēju to, nu, vairamā saviem klipiem, jā, un tas man nu, patīk, jā, nu, tas ir tāds, tā kā cilvēkiem citiem ir makšķerēšana, teiksim, jā, tas pats Guns Zeits, viņš ļoti, viņš ir riktīgs veicis, jo viņš visu laiku makšķerē, man, es atkal ar riktīgs veicis dronoju, vai ne, kaut kā tā, jā. Nu, redz. Tā kā dronošana arī ietilst manā, teiksim, nu, par to es jā, biju piemērs tādā ikdienas. Nu, ne katru dienu es to nedaru, bet, nu, tagad, nu, teiksim, bija smuks laiks, ir cevišķi saulīti jau gribā, zin, lai tas no augšas smuki izskatījās. Protams, es katru dienu to darīju dronoju. Tu kaut kādu atbalstu? Jā. No manis. Es labi dzirdu tevi. Es man liekas dzirdu savu atbalstu. Nezinu, kāpēc? Un kur? Nē, tagad kaut kā iet. Uzrikties, vai jūs arī dzirdat manu atbalstu? Vai tikai es pats? Es piemēram ļoti labi dzirdu, man nav. Nu, redz, un... jā, mums rekur ir par slaveno pīlādžogas spērienu. Īstenībā atdīšos, es arī nezināju. Tu nezināji pīlādžogas spērienu? Es zināju pīlādžogu, es zināju tevi, bet tieši spērienu es nezināju. Goda vārds nezināju. Un rekurtīnē ir tieši tas pats. Viņi saka, atzīstos, ka Sanda dziesmas nezināja nevienu, lasīju tikai kaut ko, kaut kur, bet kas viņš ir, nemaz nezināju. Un tad māsīts parādīja pīlādžogas spērienu YouTube, pēc tam nu, noskatījos kādas četras dziesmas. Domāju, ka spēriens ir episks. Jā, spērien, zini, tā pīlādžoga bez spēriena, tā tad tikai pusdziesma. Jo man arī pasākumos parasti vairāk vai mazāk vienmēr visi bļauj spērienu, ja es teiksim neuzspēru, jā, nu tad tas tā, nu tā ir, ja par pīlādžoga spērienu runātu, kā viņš radās, varētu tagad uzdot jautājumu, vai ne? Tad, protams, tāds bija mans nākamais jautājums, kā jā, radās? Savā laikā es arī taekwondo staigāju, vai ne? Un atceros, ka bija treniņš, pēc kura man bija tieši pīlādžogas, atceros, Faraons klubs, kādreiz tāds bija, filmēšana. Mm-hmm. Un tādā brīdī, es jau tāds visi, es domāju, nevienam no atlaikas atraktīgs, pa skatu bija, un pats, niknājas, kā saka, un tas automātiski vienkārši kaut kā mavēl tās kājas vēl bija no, kā no treniņa vēl viņas, nu, kā saka, cilājās, jā. Jā, un tas, ne, tas neapzināt vienkārši notika. Un tad, kad toreiz jau tas vēl, nu, es pat, nezinu, vai YouTube tajā laikā vispār bija, man liekas, ka nebija vispār. Mm-hmm. Bet tas bija tieši Latvijas TV pirmās bija filmēts, jā, televīzijas. Nu, tajā brīdī tas tā, nu, tas spēries nekur tā baigi, nu, tā. Tā neaizgāja, bet aizgāja tad, kad es atceros ieliku to pīlādžogu, jau ka jau internets jau bija aizgājis, jau viss, jau pēc kaut kāda laika, pīlādžogu pirmoreiz, laikam, 2003. Gadā, man liekas, pirmās skaņās vispār bija jaunpēr, un pēc kaut kādiem gadiem, man liekas, 10 vai kā es ieliku viņu reāli
iekšā, un tad tas spēris, tad visi kaut kā piefiksēja. Es par to arī biju aizmirsis, nu es tā, nu, nu bija toreiz, jā, nu, tur iespēja visu, bet cilvēki paši kaut kā viņu piefiksēja, un atver, galvenais, man liekas, ka Džek visi, jā, paskaties, tur tanī sekundē tā, un šitā, Džeks tur tā spēri, jā, un tad, tad es sapratu, ka kaut kas tad, nu, ka tas tā kā vajadzīga lieta par tevi, jā. Nu, tad tu vari pīlāņģogas spērienu tagad arī. Nu, labi, tev tur vietas tagad nav, mums te parādīt. Jā, nu tā grūti, es tev tā, es... Nu, grūti, aizspēr. Nu, tā. Nu, tā, aizspērsi tur klausies vistos. Pagāj. Man tā grūti tagad, jā, spēr, bet, nu, pīlāņģogas spērienu, nu, tas ir... Man parasti tā, saku, koncepti man ir tāda, tā kā, nu... Tā kā tāda fizuka pēc viņiem ir reāli, jā. Mm-hmm. Bet, nu, bet, nu, tas ir tāds fiziskais, tā kā kačenē, sakoties, un parasti, es esmu skatījies, ka es, nu, kilogramus kaut kādus, nu, trīs pat nometu. Nu, teiksim, bet, nu, jā. Nav, nu, teiksim, balīte, jā, nu, nu visu, protams, mm-hmm. ka balīte pilnīgi visu laiku, teiksim, pārīktīgi nenolaikās, bet, ja, teiksim, ir tīri kaut kāds naktsklubs, kur tikai mans koncerts ir, jā, nu, tad, tad tu jau parasti kaut kāds trīs uznācienos, tu tā, sevi riktīgi izmeti, jā, nu, balīte, teiksim, ja tu šlāgi ir tais, spēlē, tad tur tāds 5 stundas, protams, kad visu laiku nenolaikās, ja tur arī, nu, citas dziesmas dzied tur mierīgās un tas savādāk, bet, ja teiksim, tieši manas dziesmas parasti visas ir vairāk uz lekšanu, jā, un tāds atraktīvās, tad ir tā, ka, nu, forši, jā. Mums arī Dzintriņa Delpere jautāja, kāda ir tava mīļākā dziesma pašam? Vispār no dziesmām kaut kādām, jā? Nu, vispār no dziesmām, no tavām dziesmām, gan var, gan. Nu, no manām, laikam, jau mīļākā, gan tāpat pīlāģoga. Nu, es nezinu, vai mīļākā, bet, nu, vienkārši tā, kaut kā automāts, tad zināmāk. Nu, vispār no citu mūziķu dziesmām, nu, man, nu, nav tādas. Pat, nu, tad, nu, teiksim, vienkārši teiksim pīlāģoga un viss. Nu, labi, teiksim pīlāģoga un viss. Jo man tev ir jāpabrīdina, ka šis ieraksts skanēs arī Radio Tauta. Mums tagad ir radio projekts. Jā, es jau sapratu, jā. No, tā kā liels, tu skanē. Tik liels tas viss, tik tas liels apmēram ir jums. Nu, Radio Tauta, radio mums tagad tikai attīstās. Ā, vēl tas tikai. Nu, bet ir, viņš ir jau projekts, viņš ir gatavs, bet viņš ir jauns. Mums ir jauns radio. Mums ir tāds entuziastiskais pasaules. Paik strādā jau pie tā visu, vai ne? Mm-hmm. Tā kā es būs, varu aizsūtīt arī savas dziesmas, jā. Super, turēsim pie vārdu, turēsim pie vārdu. Vispār manas dziesmas kā tādas, kas, kurā es esmu vismaz teksta autors, jā, vai melodijas, jau, nu, ir kaut 50, jā, nu, pat skatoties pēc sakas lā, teiksim, es atceros, un likam, 50 vai 51, kurā es esmu, ne tikai dziedu, bet, nu, vairāk, teiksim, es arī, nu, ja es dziedu, tad es esmu teksta autors, un tagad arī vairāk vai mazāk mūzikas autors, jā. Mm-hmm. Kaut kāds 50, jā, tad kas tev var 50 dziesmas esmu. Bet mums, jā, mums ir tāds entuziasts radio, jā, mēs naudu nepelnam, es uzreiz saku, mēs tikai ieguldām. jā. Mēs esam tādi, nu, mūsu tautas komanda ir tāda. Mēs darām daudzas lietas vienkārši, lai latviešiem būtu pasaulē. Ļoti interesanti. Vai kādreiz pat... Ejiet uz to, vai ne, tikai latviešu pasaulē, nu jā. Mm-hmm. Pats tagad atrodies, laikam, Norvēģijā, jā? Jā, Ziemeļ-Norvēģija man ir. Polārā nakt. Mm-hmm. Ā, nu jā, mēs biju atkal Oslo šogad. Nu, Oslo jau no Norvēģi, tu ko. Jā? Tur jau dienvidi, tas tāpat nu, kā Rīga. Man ir tikpat tālu no... Šeienas līdz Oslo, cik no Šeienas līdz Latvijai. Ā, ja? Oho! Nu jā. Nu jā, es esmu pārstos augšā ziemeļos. Ā, polārās naktis. Jā, polārās naktis un tādas lietas. Bet nu redz, ko nu mēs par mani? Mani rekur tev prasa visi jau. Vai vari nodziedāt pīlāģogu? Jā, nu, domāju, ka jā, kāpēc ne. Un vari viņu veltīt, lūdzu, vari lūdzu veltīt viņu tautas komandai un speciāli Džeju un Asatūram? Jā, nu, lai tā ir, tu jau pateici visu priekšā, ne? Tad, lai, nu, redz. Lai tautas komandai, nu, visu dziesmu varbūt es nedziedāšu pilnīgi, nu, jā, bet... gabaliņu, jā. Jā. Tā. Sniegs jau snieg un putinā, manī prieka nav, dzīve cī. Tu slūtinā,
Mani augstums stāvi, man viss savādāk, man viss citādāk. Es tik pīlā džogā rūkta nav. Tagad kā iet uzreiz, vai ne? Spēriet. Vai pīlā džogā rūkta saldā, kādē tu palīki? Viena pati ziemas salā un pamesta aizmirstā. Vai pīlā džoga rūkti saldā, gāvē tu palīķi. Viena pati ziemas salā aizmirstā. Nu, kaut kā tā, vai ne? Nu. Wow, super! Wow, super, super! Liels tev paldies par tādu dziesmu! Rekur dzintriņai, arī, nu, protams, dzintriņi, tev arī tā dziesma bija veltīta, un visiem noteikti, vai? Tā dziesma, lai ir veltīta, protams, ka visiem latviešiem, gan kas ir Latvijā, gan arī pasaulē, protams, vai ne, un, protams, tautai LV, nu, mēs jau esam tā stiprākā, fošākā tauta latvieši, nu. Protams. Bez mums, kas būtu pasaule, vai ne, bez latviešiem? Ne, nebūtu, mēs tādā tur dieva atstiņā esam, vai ne, un nevajag aizmirst, vai ne? Vai ne? Dzintars, rekurs, tā kā afišā teica, būs tādi skandāli, viņš gribot redzēt skandāli. Nu, dzintars, nu, kur tad tu? Tev uz pagrabu jāiet, ja tu skandāli redzēt. Es jau kā teicu, es domāju, ka tie skandāli man jau ir tik daudz, jā, kāpēc arī vienkārši kādreiz nepurnāk mierīgi, vai ne? Nu, es nezinu, kas ir skandāls, ko man tagad izdarīt tādu, lai... Nu, beidz. Kas, kuram ir skandāls arī vēl, jau tā. Nu, redz, mēs tautā vispār neesam uz skandāli. Mēs gribam cilvēku zināt, kāds viņš ir, pat ja viņam ir skandāli, vienkārši, nu, kāds viņš ir kā cilvēks, tas jau nav. Tas jau neko nemaina. Jā. Nu, tā kā mēs runājam tiešām vairāk par dzīvi un tā, tā kā nebūs tā, jā, nedomā, ka tagad es tur izģērbšos vai nezinu, kas būs, nebūs, šodien tas nebūs. Šodien tas nebūs. Šodien mēs nevienu pliku arī nefilmēsim. Mēs jau parunājām, tie, kas noteikti, kad neredzēja sākumu laivam, tie var paskatīties atkārtojumā un paklausīties radio tautā šo interviju. Jā, ja tev un... tāpat es ierakstā paliks. Protams, ierakstā paliks. Es tev gribēju uzslēgt, tev ļoti skaista balsts, tiešām ļoti skaista vīrišķīga balsts. Kā... Paldies. Tā kā dziedi tikai tālāk un... Redz, stunda jau ir pagājusi, mums vienkārši stundi jātām. Jā, tūlītām, jā, mums vienkārši jāiekļaujās. Tā kā viena minūte, vesela stunda, vai ne? Vai ne, tas tieši? Es tā domāju, ka jā, tas pulksim tā ir. Ko saku, jāsaka, ka mēs atvadīties, vai ne? Jā, mēs sāksim atvadīties lēnām, un es saku, tev liels paldies, ka tu atnāci. Droši atnāc vēlreiz kādreiz pastāstīt, ko tu dari, kā tie vieti, ja varbūt... Paiciniet. Es vienmēr tā, jā, protams. Varam uztaisīt skandalāku un arī mierīgāku, kā vajag, vai ne? Tieši tā. Skandāli, tu zini, cik ir. Skandāli jau vienmēr var uztaisīt. Par to parūpējās. Ne? Mums jau tomēr mūsu vecumā. Bija jautājums vispār, jā, kamēr mēs vēl neesam, bet cik tev pilni gadi ir? Tur cilvēki vairāk jautāja. Ā, jā, cik tu domā? Tu nezini, jā? Nu, nezinu. Nu, 25 plus. Nu, 25, lai tam ir, jā, bet tā nopietni 41. 24. decembrī tagad palika, tieši ziems. Nu, redz, apsveicam, jā. Aizgājušā jau dzimšanas dienā. Nu, ko? Liels tev paldies, Santi, veiksmi! Un visu pārēju novēlu no sirds, ģimenē un visās pārējās lietās. Paldies. Jā, nu ko, tev arī to pašu vai ne, un es saku, es jūs latvieši kā vienmēr saku mīlu, jā, jūsu it kā skandalozēs, bet arī pašā laikā ir ļoti mierīgais Sandis Kiops. Vai ne? Čau. No, paldies. Čau.